Labrīt! Labrīt, jā. Šodien ir... Izskatās, ka esam citā vietā, ne? Kā pa divām nedēļām viss mainās. Zāli izaugusi, ūdens nokrities. Labrīt! Ūdens ir ļoti lējā salīdzinoši. Un zāle... Oj! Pusmetru izstiepusies. Skaistarpē. Nu, kaut kā sauc šī vietiņa atpakaļ vēlreiz. Bet vairāk jau, manuprāt, mums ir tā doma, ka Breks varētu vēl pasarunāt, vai ne? Cerēm. Sapals, ja būs, tad būs, tad viņš tur nētāsies, tur jau neko neizdarīs, ja nebūs, tad nebūs. O, dzenā. Esi dzenā, jā. Mazā zivtiņas ir, tā kā. Jā. Ko? Laiks ir pulkstenis ar pusē seši. Aptuveni, jā. Sateicīsim barību. Sabarosimies. Šodien esam pamainījušies savu barību. Nu nāk, ir karsta dienas, jau bijis nedēļa. Jā. Šodien mēģināsim šito barpjā. Reksim tieši. Bišķiņ. Gaišāk. Jā. 2 kilo šito paciņu. Kilogramu zeme. Bet frakcijai biezākai šodien liksim grūbas kvārt. Grūbiņa mums ir. Tā ir arī smaga strauma, lai tik, nu... Nenasprom. Viņa tik ātri, tā kā... To mēs arī liksim klāt. Un cepums. Viņš cepums, jā. Bet šis jau beigā ramākas iesieši. Beigi neaizrausimies, bet nu šoreiz ir pamainīts. Jā, jauksim iekšā. Ko laika gaitā skatīsies, ja vajadzēs piemalst kukurūzu. Sievai kaut kā 10 naktstāti. Nenofilmē Gaila turīte. Ņemties. Manas pirmās naktstāti medības. Interesanti. 10 aizbēga. Tagad 10 es dabūju. Nebija tik traki. Baigi makanie viņi ir ļoti lokami. Cerams, dienu pabaudīsim. Odi ir vaiprātā. Nebūs tik kaut ko mēs sapūtāmies, bet izstās, ka būs jāmeklē. No, man vairāk nezirdinās. Uzpūta un jā, šogad... Lai saule uznāk, tad varbūt viņi ielīdīs mežā, bet pagaidām ir daudz fīgā. Jā, kā visur. Šogad esot varonīgi daudz viņi. Labi, ķeramies pie darba. Nu, sākam barot. Apa. Tā vienmēr 15. Pirmās. Tad metīsies un sākumā intensīvāk pārmetieni, jo nekas nebūs. Tā to pirmo dozi iedos kārtīgi, kā vienmēr. Tas gan bija ātri. Mums pat nav izņemts tīkliņš. Tikko pirmais metiens un pa skaisto ir galā. Bet tā momentāli. Zāles ir šausmīgās gar malām. Neku nāk. Es tur noiet nevaru. Sapals, ne? Kārumnieks. Kārumnieks pirmais klāt. Netiek klāt, iedomā galvu. Labi, meklēju. Aktīvi žipčiks. Labi. Nu, ko apsveicu ar pirmo? Tā jau nav jēga, mēs tiekšu. Kamēr siena. Nu, tāds... Labrīt, smuku līdz. Jā. Divas laimīgas sejiņas. Nozīmē, sapals ir tik laimīgs, bet... Smilšu papīru. Aha. Kaut ko čamda.
Bet kā zālēm, tagad tiksim krastā. Labi, mēģināsim. Kaut kas labs. Ah, nātras! Ah, dubļi! Ah, un zāles kušķis priekšā. Kaut kur te vajadzētu. Jā, protams. Labais. Jā. Un šito pusīti. Viņš mani ved. Es tagad tam nevedu. Es teju labs. Sapals, bet es jau nevaru. Oj, jeb, cik. Nu, tikai divīts. Tikai izturi. Nē. Ej, tu nost. Nu, šitas ir lielāks nekā... Jo, divīts točina ir. Turi āmen. Es bebra alā iepildēju, man kaurupis palika apakšā. Vīrs palika bebra alā, iekrita kurpe. Es nespēju noticēt, kas viņu ārā dabūja. Šito milzeni pa lielam viņš mani vadāja. Labi, ejam palīgā, kas te notika. Varēs palīdzēt? Jā, es skalo visu kārti. Oh, tik liels caurums. Kur ir otrs? Lūdzu, redziet, arī notiek tā. Bet tikai galvenais, ka vepras, lai neskrien mazliet. Neskries vepras, ar sen nobijies vairāk kā tu. Tas ir... Jūs atrast viņu. Bet pagājušreiz jau nebija, ne? Nu, netaču. Tāds tad caurums, es taču staigāju pāri. Nu jā, ūdens augšā. Taču zini, ka otra arī palika iekšā, jā? Ar abām liezē kājām? Nu jā, nu. Labs. Jā, nu, iespaidīgs. Vīrs otru kurpi neatrod. Tiekam galā ar zivtiņu. Apskatieties. Tā notiek, ka ķer lielos sapals. Es iešu, noliksim zivtiņu, es iešu augšā. Pēc zābakiem nav variantu. Bebrs noēda otru kurpi. Apskaties, kas pa zivi. Vīrs. Un tas tā ir divīts. Obligāti. Domāju, ka viņam pati pāri. Ļoti smuki deku lūpā. Tad tur varianti daudz nebija čalīta. Tad nevarīgi saucās. Daļ tevis, puika, man vīrs ir bez apaviem. Tā. Nu ko, jauki iesācies rīts, ko lai saka. Viņš ir tik liels, ka viņš ir jāizņem no šitā te. Lai mēs vispār varētu viņu nomērīt. Rūsa. Paņemsim asti. Tā, viņam ir 58 centimetri. Jā, mēģināsim ašviņu. Tu paņēmi, varbūt ieliekam viņu tukšā tajā tur? Kurā tukšā? Tas te, iedod, es nosvēršu. Ir nulītis, lai nav sapliņš āmots. Neredz tur. Te ir 145. Noņemsim nostī. Nu, nav normāli liels. Nu, ļoti. Nevar. Liet zemē. Atiekšā. Ieliet. Ah, nē, pēc tam.
Nulis, nav nulis. Nulītas. Vā, varēju jau pa virsu laikam viņam. No. Cik? 3,200 kg. Jauns rekords. Juhu! Tas tā, 3,200, tad 3,50. 3,50 kg. Rekords. Rītīgs, bet nu viņš ir pasaka, kur vesnis, cik labi, viņš ir vesnis. Labi, bildi un ležam ūdenī. Bildi obligāti. Ležam ūdenī. Ok, tiks, jā, ņemt. Iespēdīgs. Ko tad? Es domāju, ka ne. Bet viņš tev kā paņēja. Viņš jau kontrolē. Šitādi tev vispār nedomā ar viņu. Beidzot var nomierināties. 3,50 kg. Ideāli. Bomba. 20. 9. Nice. Rītā 7. Laužu personīgo rekordu. No 1,200 kg uz 3,50 kg. Cik ir Latvijas? 3, kaut kas 6 vai 3, 8? 3, 6, 3, 8, jā. Jā, pamēkā informācija, bet nu... Manā copē forši redz. Nu, copa bija kā copa. Nestāvēt klāt, duši neizmalku kāds. Ideāli. Perfect. Labs. Labs. Protams, viņš tā kā... Nē, nu, no tā dziļuma, ka nāca, es vēl viņu tā kā varēju pavaldīt. Jā, jā. Rastriņu paliek traki, un tad lielam tas stāv, nu, viņš... Mums jau arī baigais pārbaudījums pagājušajā reiz zāles nebija. Tagad zāle. Tagad tev zāle ir josla, viņi dabūt cauri. Jā, bet tā... Bet veiksmīgi, veiksmīgi. Izņemot vīra kurpus. Vispār jau viss pagājušajā gadu teica, ka vajadzētu tā jaunu sapulsu nomainīt, un tad beidzot tā diena pienākusi. Labi. Nācās salacēju uzdāvināt vienu šūzu. Salacēju vai bedrīmē? Da velciņas, labi divi, lai dalās tagad. Viņš šāds tiek rīsāks palikas, tāds es būtu tajā bedrē, es man droši tikai galviņu būtu ārā palikus. Nu tādi nopietni, jā. Nu ko neizdarīsi, rekordēji. Burvīgi. Tās arī tā. Forš, zāba cīņa šodien. Būs plus 27. Esmu jau zābakos. Nevarēja atrast, jā, otru nevarēja atrast. Nevar, tur tas atspērienu kāja tik dziļiegā. Un nav. Nav. Nu, paņēmu uz kukurūzām trijām. Sākām ar trijām kukurūzām. Mans pirmais uzreiz. Tas kāda 800 gram tāds. Un pēc tam tas. Oh. Patīkami. Maizēs, draudziņš. Ņipruļi jūs esat, baigie. Māziņš, draudziņš. Nu, kur ieķēri? Tūliņi peldēsi. Bet ņem kā lielie, tas toču. Kas parāvien un simpunka dāķis ir nost. Tāds pretistība ir baigā. Āķis nost. No 18 pavada neizturē. Normāli. Jā. Uzlika maizi klucīt tagad. Mēģinās uz maizi. Pastīsimies, ko? Bišķiņ pieklus. Tāpēc, ka dabūja pa. Dabūja tas norāva rāķi, aizgāja. Principā tāpat kā pagājušajā reizi divi norāva, viena tad bija klusums. Dabūja pa lūpiņu. Pa lūpiņu, jā, bet šīs ir visā rāķi aizgāja. Staigā man āķīt un visu vadiņu pavadīja. Bet nu burvīgs sākums. Skaisto. Kaut tā turpinātos. Jā. Pamēģināju slieku uzliku. Mazie uzreiz. Du. Nevar, jāliek, ka lielā esmu kaut kas. Vīrs kaut ko dabūjam.
ēdina? Rauda. Un pagājušais bija, bet tāda ir ritīga liela. Rauda. No, jā. Bet ir. Bet ir. Viens bakstiens uz maizīti bija. Iebakstīs vai neiebakstīs mutītai. Nu, ja tur ir lajā sapels, tad viņam nevajadzētu palikt vienaldzīgam uz maizi. Jā. Augs ir. Augs ir, bet neliels. Izvilkām trešo makšķeru ārā. Iestājās apkusums pēc tā, kas jau ir norāli. Aizgāja. Maziņš. Tāds, jā. Beig diži liels nebija. Un jā, izvilkām trešo, bet tur barību mēs iekšā neliekam. Jā. Jo iespējams, ka tā zivs ir bišķiņu uz leju pagājusi. Un tad bez barības stālāko pa straumu. Bet mazs klusums iestājās. Normāls. Normāls. Nu jā, pēc tāda liekas maziņš, ja. Ka redzi tik liela sapalta, viss cita liekas maziņa. Es atkal pavadīju. Kāda vaina? Simpātisks. Kāda vaina smukiņa. Pulkstenis ir 11. Pēdējās 2 stundas. Kusums. Tāpēc, ka baigās sutārā. Nu, svelni, jā. No rīta, kamēr bija vēsts, forši, tad arī viņi bija. Pat reizi ir pieklusums, jā, liekas lieka, lai ir interesantāk. Mazies varētu tirināt. Uz naktinieku ir kustība lielāka. Kukurūza, kukurūza, viss pieklus ritīgi. Jā, jā, nu nebūs. Tu šitajā svelnē viņi bēg. Bet atklājām forši. Tā kā atliek gaidīt, skatīsimies paši, cik ilgi spēsim cepties. Man jau ir lietas ar dziņš, es nevaru. Man nav kepons. Nu, pagājušā gada ir pazaudēts kepons. Es šogad kur pazaudēju, tu cepuri pazaudē. Kaut kur cepuri pazaudē, jā. Tā kā es sēžu zem širmīts, un neiespējami savādāk. Viss cerība, ja mākoņi parādīsies, nostāsies virsū. Mākoņi vai vakarpuses un pašu izturību arī, cik ilgi jaudāsim to. Vienam šitā liksim, čemurim. Jā. Galā kukurūz noslēdz, lai tik ātri nenorāpo. Jāgaida. Tāda tā cope. Patur kāju no čības nost un pēc tam ieliec čībā. Deg. Forši. Nu, kur jūs esat? Kur mest? Tu jau nāc uz manu pusi tagad. Forši. Forši. Draudzēsimies. Trīs sapīsim kopā. Noņems ievai otru kādu viņai tur. Es atdevu, es negribu. Zāles kužas baigi grūti viņai ņemties. Jā, man tajā slīpumā grūti ārā dabūt. Es jau ieķēru jau vienu reizi tās zālē. Labi. Nu, viss paliek gaužām bēdīgi. Pilnīgs klusums. Mēs taču to zinājām. Un tā svēlma tiešām baigāja. Tālāk pagāja pamet uz priekšu. Nekādas emocijas nekur. Otra iebarošana pat uztais un nekas nenotiek. Cik mums ir pulkstens? 12. Tik vien?
Jā. Tiešām 12 jā. Tikai. Nezinu, vai līdz vakaram izturēs. Karsti. Karsti ļoti, jā. Bet, nu, rīts bija sākums, bija smuks, jā. Vēl pasēdēs. Pulkstens divi, mēs šeit beidzam. Aizskrēm, laiks pat tālu, bet laikam nav. Nav, viens, jā, 20. Jā. Meta mieru, galīgi viss te nav ko vairāk. Nu, kā paši, pašiem grūti, tā zivīna grūti, karstumā viss ir bedrēs kaut kur paslēpušās, tas pilnīgi normāli. Jā. Tā jau mēs tā kā zinājām, ka tā būs. Pamēģināsim varbūt kaut kur Licens mums ir nopirkta šīnī zonā, tā kā mēs vēl varam. Vakar copu mēģināsim citur kaut kur aizbrauksim paēst, vēl atveldzētīgi bišķi. Jā, bišķi pašiem arī. Vakar copu kaut kur citur nobīgsim. Atlaidīsim smukos sapaliņus. Jā, sāksim ar manējiem. Un man vēl bildes teicu. Pēc tam. Man vēl vien bildi vajag. Tu vilksi? Es izvilku, tā jau nav tagad. Miljoni. Ja es varu izvilkt. Ārā arī uznāk pēkšā. Da. Šitas bija tā vēlējās skaistums, bet arī ļoti smuks. Tiešām smuks. No 800. Ir noteikti. Jā. Aizvaks, neņem tā. Jā, man tad vēl bija plicīts. Plicīts raudiņa. Raudiņas divas un pličuks vēl trāpījās. Pličuks vēl pienāca. Tā neko. Jā. Ir smuks. Šitos vēl žalē. Pličuks aiziet. Kas te vēl ir? Maziņš. Raudiņš aiziet. Un tā kā ārek vēl mums vāzīt. Un smukuļi. Tūlīm peldam. Viss. Re. Jā. Skaisti. Tiešām, tas ir sapals. Tiešām, tas ir sapals. Zālīte. Jā. Līdz zemē. Tuviņ. Ok, Dievs. Nu, 3 kilo, 50 grami. Vienkārši pasakāt. Neticami. Nezinu, šī tāda uz spannas vai kur, tas pat nav prāta. Bet... Tas nu. Kāds panna? Kāda panna? Jā, karpa. Karpa. Ko viņš vēl burti, cik liela? Ko viņš cilā? O, ka Dievs. Ies tūlītās vecais. Jā, laižam uz peldi. Super, gaidam nākošo vēl. Lai izaug. Jā, aha, gudri. Gribēju daudz skaistāk sanāca. Protams, kā vienmēr. Labi. Nu, iespaidīgs, vai ne? Nu, apsveic tevi. 3 kilo, 50 grami. Katram piedzīvot un vēl uz augšu. Superīgi. Labs.